tad es atceros, bija tāda jauka epizode. Man bija jāslauc govs. Un streičā pirms tam bija pateicis, tu brauc uz laukiem un samācies slaukt govs. Un es braucu uz ēdoli pie radiem un mācos un iemācos. Un tagad pienāk tas liktenīgais brīdis, bet nu, es arī drusku satraucos. Kad jāslauc tā govs, un es raustu tos pupus un raustu, un nekas tur nenāk. Un laiks iet, un gaismas deg, un visa grupa stāv. Tā bija vienīgā reize, kad streičs tā ļoti neiecietīgi man uzsauc. Zanīte, es tev teicu, lai tu brauc uz laukiem un govi mācies slaukt. Tu teici, ka tu iemācījies. Es saku, es arī iemācījos. Un tad man izglāba tā govs saimnieku meita. Un viņa turies pateica streičam tā. Viņa saka, nu, bet tā govs jau nav nekad aktrises, kas darīs visu, ko liek. Mm-hmm. Viņai nav slaucamais laiks tagad. Tur varēja arī jebkurš slaukt, vai ne? Jā.